Sled, questo man. Tulle. Sto visto un escren. Ja ne, vienkārši tāpat. Vai ir video, es jau biju apstājies. Īstais tālos, tālba jopinā. Ar tājiem, bro, ir bītīt malu. Kas ir pārda? Ūdus, ūdus, varbūt kaut ko skatījās. Tagad ir kādi. Kaut ir diskorda. Nē, viņam nav tā. Viņu vienkārši uz AFK pārmet. Tas pēc 10 minūtēm. Tur ir tāda sistēma. Tīģerts, man tāds jautājums, cik tu brauc tagad? 90. Trito vai koci? Es varu braucu 90. Visu rekordus kā var redzēt, tikai Marcello kaut kur apalika. Nē, nē, es braucu. Tagad ir distance, ja tu biji tikai piesaistas rekordiem. Ā, es sapratu, jā. Jo tas ir vispār cits man Plays TV kaut ko nobruka. Nezinu, kas tur bija to sistēmu aizgāja, čiris žopu pilnībā visu. Labi, ka Batigams ir. Caur Batigamu var normāli. Vienīgais jā, man jātiek ar to balsu galā, kas tur ir plepa huņa. Jūs tā kā kaut kādā teātrī būtu, kaut kur no tālu. Jūs varat dzirdēt. Nu jā, bet es paskatīšos tāpēc, ka ir kaut kāda huiņa muiņa. Nē, viņš ir jābūt, ka diskotās ir atgriezt. Nē, jānāk. Zini, es tikko paslēdzu uz otru ģipa tā kā otrajiem vadiņiem tā kā man tur rādā. Tur ir 3D kvā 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 un tad ir vēl kaut kāda sistēma ģipa caur video kartu. Kaut kas. Bet caur turien man neiet skaņa. Man iet tikai caur diviem. Aha. Ā, Marcello, klausies, tev jau tā tumba vecā ir? Kur vēl tā tumba? Nu tā, teins sniedz. Es tā kā nav, bet tā kā iedzēlēs. Nav? Bļāviens, ot večuk, ja tev viņa būtu, tu viņu varētu nodot cilvēkam vienam, pa viņu labi samaksāt to tumbu, jo tā ir teins sniedz. Jo Facebookā bija, kad uzpārkas tās tumbas, man ir 30 B vai kā tur bija. Uz stumbas. Tīģerts zina, ka nāk pie manīm istabā ir viena pie augstā. Tevis uzpark? Nu ir cilvēks, kas uzpark. Es arī domāju par šito pašu. Un paņemt vietā normāls kaut kāds 2 stumbas. Facebookā to var redzēt. Bet Marcello droši vien, ka nevar ieiet. Rādi. Es to varu piedaut. Rādi tehnika. Facebookā kāds visu redzēt. Paskaties rādījā, tur bija radio tehnika, kad tu uzpārni. Mēs tev varu piedāvāt, man ir. Tev viro vai tad? Latvijā ir, jā. Divi gabalos. Man paši, man vienai jānomaina viens pasipinātājs maziņais. Bet rīts izskatās, ka tur divi vadiņi ir nost. Bet labi, to jau es pats varu sačinīt. O, tā jau, principā, ot atbrauks uz Latviju. Man vēl 2 bija.